Brāļi un māsas, Latvija, mēs esam šeit, vienā dziesmā, vienā karogā, ar vienām asinīm. Liela Latvija, lielas uzvaras, lieli fani. Mūsu uzvara noslēpums ir vienkārši. Mēs visi cīnāmies kopā. Šajā pilsētā dzīvo 11 miljoni iedzīvotāji, un jau otro nedēļu pēc kārtas gan Indonēzija, gan visi pārējie domā, ka šeit dzīvo Latvija, un mediji runā tikai un vienīgi par latviešiem mūsu zemē! Mēs esam un gribam būt labākie fani pasaulē. Un mēs visi kopā esam sestais spēlētājs. Mēdu māru, lielu māru, es par mēdu iespētāju. Liku spāņu zem akmeņa, pārī gāju dziedādām. Liku spāņu zem akmeņa, pārī gāju dziedādām.